Šī meditācija saucas Dvēseles templis. Domās izsauc gaismas un mīlestības skolotājus. Domās izsauc gaismas un mīlestības sargeņģeļus. Un domās izsauc visus gaismas spēkus ar gaismu un mīlestību, lai tie ierodas pie tevis un apņem tevi gaismā un mīlestībā. Šī meditācija saucas Dvēseles templis. Un es šodien tevi aicinu ceļojumā uz tavas dvēseles templi. Un kā jau tu saproti, šī vieta nav atrodama planētas Zeme kartē, jo tā atrodas tevī. Tu varbūt brīnies, kāpēc es tevi aicinu tieši uz šo vietu. Tas ir tāpēc, ka daudziem no mums šī vieta bieži vien ir pamesta un aizmirsta. Bet tie, kuri no mums reizi pa reizei tur ieskatās, bieži vien baidās ieraudzīt radītāju sevī un baidās palikt vientuļi savā apjausmā. Bet tajā nav nekā brīnumaina vai nosodāma. Šīs bailes ir tikai tevis paša pieredzes ceļā iegūtas un bija vajadzīgas tev kā viens no pakāpieniem, lai ieietu savā dvēseles templī no jauna un ar citādāku sapratu. Domās noskaņojies uz savu iekšējo gaismu un ieraugi ceļu. Varbūt tas šobrīd vēl nav pārāk plats, bet tas ir izturīgs un taisns, jo ved tevi pie radītāja, uz centrālo sauli, uz sākumu. Domās pacēl savu acu skatienu uz augšu un domās ieraugi, ka tu šajā ceļā esi kopā ar vēl kādiem, tiem, kurus tu piesauc ar saviem gaismas sargeņģeļiem, ar saviem gaismas un mīlestības skolotājiem, un ar tevi kopā iet tavi zvaigžņu vecāki, tava gaismas ģimene. Paskaties uz viņiem, paskaties viņu milzīgajās enerģētiskajās būtībās un sajūti sevi, kā viņu mīļo bērnu. Sajūti sevi, kā gaismas un mīlestības enerģijās radītu bērnu, tevi. Iegrimsti viņu bezgalīgās mīlestības un līdzjūtības enerģiju plūsmās, atmet visus savus nopēlumus, atmet visas tās domas un emocijas, kuras tu sevi esi radījis, varbūt sevi sodot par kādu nodarījumu, varbūt sevi nosodot vai kā citādi.
atmet visas savas bailes, būt nosodītam arī no gaismas garīgo būtņu līmeņa. Atmet visas bailes, vienkārši iegrimsti radītāja mīlestībā. Tu redzi visas gaismas būtnes, varbūt nav saskatāmas figūras, bet ar savu iekšējo redzi, tu redzi, ka tevi pavada gaismas spēks, un tu redzi radītāja enerģiju burvīgi zaigojošo, spoguļojošo starojumu. Mēs, es un tu, un tādi kā mēs. Mēs esam atnākuši uz planētu Zeme no dažādām gaismas ģimenēm. Mēs esam atnākuši no dažādiem visumiem. Un tieši tagad tava mīlošā, pirmatnējā, sākotnējā kosmiskā māte un tavs spirktumu un dzīvību darošais, dodošais tēvs radītājs piepilda tevi ar savu spožumu un varenību un vissmalkākajām gaismas un mīlestības enerģijām, kuras skan unisonā ar tavas dvēseles stīgām. Un tas notiek tāpēc, lai tad, kad tu pamodīsies no aizmiršanās sapņa, tu vari atvērt un atjaunot savus spēkus un ticību sev, lai piepildītu savu dvēseles gaismas uzdevumu. Ļaujies Tēva radītāja un kosmiskās mātes, tavu zvaigžņu vecāku enerģiju plūsmai tevī un ap tevi. Un sajūti vienotību ar saviem zvaigžņu vecākiem, ar savu gaismas ģimeni, jo zini, ka tu esi viņu maza daļiņa, bet tādā pat mērā diža un saprātīga, cik diža ir viņu mīlestība pret tevi. Un ja šajā brīdī tu klausies to, ko es runāju, tad es ceru, ka tava iekšējā redze, tava iekšējā apzināšanās, tava būtība ir vienota ar tavu gaismas ģimeni. Esi kopā ar viņiem. Esi viņos tik ilgi, cik tu šobrīd vēlies, un tik, cik tev to vajag. Iztiec bez vārdiem, iztiec bez emocijām, bez vētrainām emocijām, jo tu šobrīd esi harmonijā ar savu gaismas ģimeni. Un šobrīd tu dziedi savas mūžīgās dzīves dziesmu. Tu dziedi savas dvēseles dziesmu kopā ar sevi un priekš sevis, izjūtot visu radītāja mīlestības nodomu. Ļauj, lai tavam skatienam garām aizslīd tālas un senas pasauļu ainas. Tās ir ļoti tālas un dziļi tevī, bet tajā pat laikā tev tik pazīstams un mīļas. Un palūdz gaismas skolotājiem, kaut ko ar vien skaidrāk un skaidrāk sāc atcerēties savas tagadējās iemiesošanās plānu un scenāriju. Un te
tevi apmirdzētu gaismību. Tu saproti, izproti tās dzīves jēgu, kādēļ tu atrodies šeit. Tavs dzīves plāns vai scenārijs, tas nav uzrakstīts tavā prātā. Tas ir tavā saprātā, un tā ir daļa no tavas dvēseles. Tās dvēseles daļas, kuri tu centies aptvert. Diemžēl, tu centies izprast ar cilvēciskā loģiskuma ierobežojumiem, bet tādā veidā tā nav izprotama. Un tikai tad, ieejot savā dvēseles templī, savas sirds, sakrālās dzīvības altāri, tu vari iemācīties izzināt savu iekšējo skaistumu. Notici tam, ka tavi zvaigžņu vecāki šobrīd ir šeit pie tevis. Tieši tādēļ, lai ar savu labestību un mīlestību izgaismotu tavu ceļu uz tavas dvēseles templi tevī. Un lai tu sajūtot dzīves bezgalību un dvēseļu radniecību ārpus zemes fiziskā ķermeņa, vari izprast un aptvert savas iemiesošanās galvenos un būtiskākos mērķus. Un šī dievišķās gaismas īstenības apjēgšana, kura tev atveras, pateicoties taviem zvaigžņu vecākiem, lai ir piepildīta ar harmoniju, gaismu un mīlestību. Lai tu priecājies par savu iekšējā atbalsta iegūšanu sevī. Tas nav krēsls, uz kuru tu vari apsēsties, kad esi noguris. Šis atbalsts ir daudz kas lielāks. Tas vienmēr ir tavā dvēselē. Tā ir tavu zvaigžņu vecāku mīlestība. Šī mīlestība tevi piepilda visu tavu ceļojuma laiku par zemes plānu, jo tā ir daļa no tavas iesvētīšanas, kuru tu pats esi izvēlējies atgūt un iziet šeit uz planētas Zemi, duālajā pasaulē. Un tas neatiec uz tās zemes lietām, par kurām tu esi pieradis, bet tas attiecas tieši uz to, ka tu tagad sāc ar vien lielāku pārliecību un ar vien lielāku spēku aptvert un izprast visu zemes darbu un lietu vajadzību tavā bezgalīgajā gaismas būtnes dzīvē. Un iespējams tev ir sajūta, ka tev ir atvērušās gluži kā kādas slūžas. Tava apziņa un tu iegrimsti radītāja bezgalīgajā mīlestības okeānā. Un tu redzi savus vecos horizontus, bet nu jau nekā smagas nodevas vai nastu, bet gan kā ļoti svarīgu savas dzīves esamības un radīšanas daļu. Tad, kad tu ieeji gaismā, mīlestībā un harmonijā. Un uz visiem jautājumiem, kuri interesē tavu zinātkāro un vērīgo prātu, ir atbildes. Un agrāk vai vēlāk tu visumā tās atrod. Un tev, jo tu jautā, tev ir iespēja aptvert un izprast vēl kādu radītāju zīmi. Un sākumā bija atbilde, un pēc tam ierobežojumā zīmē jautājums. Zini to, atceries to, un lai tavas zvaigžņu ģimenes gaismas enerģijas starojums pievieno tev zeltainu saules spožumu un violīšu smaržu aromātu vienotībā ar mirguļojošu balta sniega tīrību. Un tad
es tevi lūdzu, ka tava dvēsele ir pieņēmusi un izjutusi tavas zvaigžņu ģimenes starojumu, dāvini daļu no šīm brīnumainajām sajūtām savai māsai, kosmiskajai māsai, pozitīvai būtnei, māmuļai, zemei. Vadi caur sevi savas gaismas ģimenes mīlestību un nodod to tālāk planētai Zeme. Un ir pilnīgi vienalga, kā tu to proti darīt. Varbūt tu iedomājies, ka tu paņem šo planētu Zemi savās plaukstās un piesādini viņu ar pateicību par kopīgo dievišķo gara darbu izpratni, jo tu esi daļa no radītāja mīlestības plāna. Elpo viegli un brīvi, apzinies sevi zemes esamībā un pierodi pie sava zemes iemiesojuma spožuma, apzinoties savu dievišķo izpausmi, apzinoties to, ka esi radīts ar mīlestību, mīlestībā. Un izjūti, ka tieši tas ir tas, kas sazumē visas dievišķo enerģiju plūsmas, kuras šobrīd nāk uz zemi ar arvien pieaugušu spēku no centrālās sāpes, no radītāja, no centrālā virsmas. Dod atļauju sevi ienākt harmonijas enerģijā un izbaudi savu zemes ķermeni, dzildinot radītāja nodomu caur katru no mums, arī caur tevi, arī caur mani. Izzināt sevi. Izzini savu dvēseles templi, kā svētnīcu, kā savu personīgo un kā visaugstāko kosmisko radītāju, jo tu esi tā daļa vienotā kosmiskajā esībā. Un tad tevī veidosies harmoniska izpratne par dievišķās mīlestības un harmonijas vienotību kopā ar dievišķo un dievišķās ētikas principiem. Un tu sapratīsi to stabilitātes faktu, ka radītāja mīlestības izpausme vienmēr ir līdzsvarota ar dievišķo gribu un tavu pieredzi. Un tā nekad nav nosūtoša, bet tajā pat laikā tā ir taisnīga, jo ir pārpilna ar radītāju mīlestību. Un tieši tad dzimst augstākais radīšanas, apziņas prieks un skaistums, kuru katrs mēs mākam iemiesot, un tāpēc mēs nākam, lai katrs to iemiesot savā laikā. Un šīs zināšanas tiek dotas atkal un atkal, tev un man, un mums visiem. Tādēļ, lai arvien vairāk un vairāk, arvien lielāks skaits gaismas kodēto dvēseli un būtību, pamodušies galaktiskajā rītausmā, spētu un varētu pieņemt, atpazīt savu dievišķo būtību, bet neatrauti no zemes dzīves, bet kā kopumu un savstarpēju papildinājumu, visu dievišķumu aspektu izpausmē. Vai tu joprojām turi planētu Zemi savās stiprajās, maigajās plaustās?
Un vēl es tev gribēju teikt, ka tev nav jāmaldās smalko meklējumu džungļos, jo, lai tu izpildītu savus gaismas un mīlestības uzdevumus fiziskajā plānā, apzinies sevi kā gaismas dievu, radītāju, jo tavs tēvs ir tavas dvēseles radītājs, centrālā saule. Tāpēc apzinies kā savas realitātes radītāju, arī pats sevi. Ļauj sev būt, un esi priecīgs un laimīgs, rotaļīgs un mīlošs. Ļauj sev būt un esi viens un līdzjūtīgs. Esi abrīnas vērta, dievišķa būtne, zemes cilvēka veidolā. Tas viss ir tevī. Tavas dvēseles templis ir tavs fiziskais ķermenis. Tava dvēsele ir šajā templī. Šo fizisko ķermeni tev ir uzdāvinājusi Māmuļa zeme. Pateicies tai par šo dāvanu, tiesa gan pārējoša, un tomēr dāvana un dvēsele, ko tev ir uzdāvinājis tavs tēvs radītājs. Tiesa gan mūžīga, bet tava, un no tevis ir atkarīgs, kā jūtās tā dvēsele, tavas dvēseles templī. Kā jūtās tavs ķermenis kopā ar Māmuļu zemi. Un tu esi vēl viens bērns savai Māmuļai zemē. Un katra māmuļa vēlās, lai viņas bērns viņu mīlētu, tāpat kā Māmuļa mīl savus bērnus. Ļauj, lai tavi zvaigžņu vecāki piepilda tevi, pilda vēl un vēl ar gaismu, mīlestību un harmoniju, un palūdz to, ko tev vajadzētu vēl šajā dzīvē, šodien un rīt. Un varbūt tā ir drosme, varbūt tā ir spēja pašas paustības. Varbūt tev vajag vēl kaut ko no ticības sev. Kas ir tas, ko tu vēl varētu palūgt no saviem zvaigžņu vecākiem, lai ar gaismu un mīlestību un harmoniju tu esi jau tagad piepildīts un radīts. Un visur, kur tu ierodies, lai tu esi fiziski vesels, garīgi attīstīts, materiāli nodrošināts, lai tu esi pozitīvā saskarsmē ar planētas zem redzamo un neredzamo daļu, lai tu esi pozitīvā saskarsmē pats ar sevi, ar saviem mīļajiem un tuvajiem un sabiedrību kopumā. Lai tu esi pozitīvā saskarsmē ar visu, kas tevi aptver plašajā un bezgalīgajā kosmosā. Un gaisma un mīlestība staro no tevis. Un lai visur, kur tu ierodies, tu ienes harmoniju, ienes labestību, mīlestību un prieku. Un ja kādam tavs prieks nepatīk, ja kādam nepatīk tavu mīlestību un harmoniju, vienalga, turpini palikt mīlestībā un harmonijā, gaismā
un ticībā pašam sev. Un vēl domās pasaki paldies sava ķermeņa personīgajam rūķim, kurš veselības matricē uztur tavu fizisko ķermeni, kurš harmoniskā saistībā uztur uguns un ūdens, zemes un gaisa un ētera enerģijas, no kurām veidots tavs ķermenis, tavs dvēseles, templis, tava dvēsele, lai jūtās labi tavā ķermenī. Un vēl pasaki paldies saviem zvaigžņu vecākiem. Ja vēlies piemiedz tiem ar acīm un palūdz, lai viņi vienmēr ir kopā ar tevi. Gan priekos, gan bēdās, jo tu jau zini, viņos ir mīlestība un nav nosodījuma. Jo tajos, kuros ir mīlestība, tajos nosodījuma nav. Pasaki viņiem paldies. Pasaki paldies. Un atceries par to vietu, kas bieži vien ir pamesta un aizmirsta. Un reizi pa reizē, ja kāds tur arī ieskatās, tad bieži vien viņš baidās ieraudzīt radītāju sevī. Un vēl baidās, ka kāds cits viņu var apsmiet. Un viņš baidās palikt vientuļš savā pjausmā. Tas nekas. Atceries par to vietu, par Dvēseles templi. Pasaki pasaulē paldies, gaismai un mīlestībai. Pasaki paldies saviem gaismas un mīlestības sargiņģeļiem. Pasaki paldies saviem gaismas un mīlestības skolotājiem, zvaigžņu vecākiem un gaismas ģimenei. Pasaki paldies šodienai par brīnišķīgo dienu, jo kāds to priekš tevis ir šodien radījis. Pasaki paldies un sāc atgriezties šeit tagad ar mīlestību.